Šodien saimas diena, saima pulcējas uz kārtējo sēdi, un jau to daļu arī Madara līdzīt par aktuālo ziņos vairāk. Labrīt, Madara! Labrīt! Labrīt, labrīt, kolēģi, labrīt, skatītāji. Šodien saime sāks darbu ar ārkārtas sēdi, kurā pieņems lēmumu par visstingrāko Krievijas nosodīšanu saistībā ar Krievijas iebrukumu Ukrainā, bet uz sarunu es aicināju Zaļo un Zemnieku savienības frakcijas deputātu Harī Ropelnu. Labrīt! Sakiet, ko vēl saime varētu darīt, lai palīdzētu Ukrainai? Šobrīd viss, kas attiecās uz atbalstu Ukrainai, uz finansiālo atbalstu, uz tehnisko nodrošinājumu, uz apmācībām, to visu esam darījuši, un manuprāt, arī ja kaut kas labs ir jāsaka par šī gada budžetu, tad tas ir aizsardzība, tai skaitā atbalsts Ukrainai. Jā, un pēc ārkārtas sēdes arī kārtējā saimas sēde viens no izskatāmiem jautājumiem ir grozījumi Bāriņtiesa likumā. Es zinu, ka tieši Zaļo un Zemnieku savienībai ir vislielāka iebilduma pret to, ka Bāriņtiesām turpmāk varētu atņemt šīs notariālās funkcijas. Kādēļ jūs iebilstat? Ja stāsts par notariālo funkciju atņemšanu Bāriņtiesām ir gan arī tikpat vecs kā pasaule. Patiesībā tur var argumentēt, ka tas ir ne Bāriņtiesu funkcija un ka Bāriņtiesām jādara citas lietas, bet vairākā skaidrs, ka tas ir notāru lobijs, un šīnī gadījumā Bāriņtiesa notariālā funkcija ir vienīgais veids, kā cilvēki reģionos var saņemt atbalstu savu dokumentu nokārtošanā, pilnvarojumiem, līgumu slēgšanām, dāvinājumiem, testamentiem tajā skaitā, un Bāriņtiesa ir tās organizācijas un tie kompetentie cilvēki, kas ir vistuvāk šiem te lauku iedzīvotājiem. Mums ir zināms, cik bieži cilvēki izmanto šādus pakalpojumus? Precīzi skaitlis jums nepateikšu, kādā gadījumā tas ir gan ievērojums. Vēl vakardien sazvanījos ar vairākām Bāriņtiesām tieši par šo te pārunājot, un tas stāsts ir tieši par pakalpojumu pieejamību reģionos. Jā, vēl viens no jautājumiem, ko saime lems, ir par šīm identifikācijas kartēm, kuras varētu tomēr nebūt obligātas no 1. maija, bet pakāpeniski pārēji varētu notikt. Jā, mēs arī iestājāmies par to, ka šis ir muļķīgs lēmums, kas ir jāatceļ. Mēs bijām striktāki nekā esošais projekts, kas tiek virzīts uz apstiprināšanu, ka ID kartas tomēr būs obligātas, tomēr pakāpeniski. Mēs ejam laikam līdzi, ZZS uzskata, ka ID kartu obligātums šobrīd jau ir novecojis jautājums, jo patiesībā gan Eiropas Savienība iet, gan arī mēs visi dzīvojam digitālā laikmetā un tiekam izmantotos potenciālos pakalpojumus, ko piesaistīs ID kartēm, tas viss šobrīd mums skatām ir telefonā pieejams. Tā kā, manuprāt, ideja laba, bet nelīdz galam. Jā, vēl viens arī no skatāmiem jautājumiem ir par deputātes Glorijas Grefcovas izslēgšanu, atvainojos uz sešām saimas sēdēm par Latvijas okupācijas fakta apšaubīšanu. Kā vērtēt šādu sodamēru un vai nevajadzētu varbūt par kādas stingrākas normas, gan saprot, ka tādas neparedz šobrīd kārtības rūles? Šis te, manuprāt, ir adekvāts lēmums. Jāpiemin, ka tas ir stingrākais sots, ko saimas komisija var piemērot dotajā brīdī par nopietnākām lietām, jo tad attiecīgi lemja saistībā ar kriminālu procesu un vispārējo. Tā kā šobrīd, manuprāt, tas soda mērs ir adekvāts, jo tas ir visaugstākais. Jā, un visbeidzot, šodien uz pirmo sēdi varētu sanākt parlamentārā izmeklēšanas komisija, kura vērtīs tā dēvēto finanšu remontu Latvijā, un jūs esat arī viens no šīs komisijas deputātiem. Kā vērtēt šīs komisijas darba sākšanu, un vai varat atklāt, par ko balsosiet komisijas vadītāja amatā? Komisija, manuprāt, ir jāvada tai partijai, kur to rosināja izveidot, jo tā ir attiecīgi atbildības uzņemšanās, no šī gadījumā tā ir Latvija pirmajā vietā. Piebildīsim, ka viņi ir izvirzījuši Vili Krištabanu šim amatam. Jā, tad acīm redzot, Krištabana kungam būtu jāuzņemās atbildība arī par šīs komisijas vadīšanu. Mūsu mērķis, iesaistoties šajā komisijā un atbalstot tās izveidošanu, ir pārskatīšana šim te finanšu kapitāliem remontam. Mēs zinām, ka Latvijas eksportējuši uzņēmumi pienācīgi nevar saņemt laikā finansējumu no saviem ārzemju partneriem. Ārzemju investori Latvijā, viņiem ir tik ļoti jāčekarējās, lai viņi varētu šeit atvērt kontu un piemēram, uzbūvēt ražodni, ka viņi beigās atmet ar roku un izdara to Lietuvā vai Igaunijā. Un tad vēl mums ir ārzemju studenti, gana daudz, kas arī ir mūsu eksports, tā teikt. Un tad arī ārzemju studenti nevar atvērt kontus, un galu beigās pat Ukrainas bēgļi nevar atvērt kontus, lai saņemtu pabalstus. Un, manuprāt, tā nav normāla situācija. Mūsu mērķis ir saprast, kā šī te manīvala vērtējuma ietvaros atslogot tomēr finanšu sistēmu. Jūs cerat arī uz rezultātu? Absolūti, absolūti. Mēs tikai tādēļ mēs šeit arī iesaistamies, lai panāktu rezultātu. Šajā rītā es jums teikšu paldies liels par sarunu, tā kā saimā būs gara plaša darbdiena šodien. Kolēģi, atgriežamies studijā, bet tālāk par saimā lemto mūsu turpmākajos ziņu izlaidu.